Atgādināsim, ka Anastasija Cvirko būdama valsts policijas amatpersona, kuras amatu pienākumos ietilpa atklāt un izmeklēt noziedzīgus nodarījumus, pagājušā gada 20. maijā neziņoja par savu dzīvesbiedru Valēriju Lazarevu uzbrukumu kādam jaunietim, kuram ap pleciem bija aplikts ukrainas karogs. Tāpat viņa vēlāk neatklāja policistiem likuma pārkāpumu izdarījušā vīrieša atrašanās vietu un sniedz apzināti nepatiesi informāciju likumsargiem, kuri bija ieradušies aizturēt uzbrucēju, liecina apsūdzība. Šodien Rīgas rajona tiesā Jūrmalā uz atklāto sēdi klātienē ieradās viņa tiesnese, viņas sekretāri un žurnālisti, bet pārējie bija pieslēgušies attālināti. Tiesa atzina Cvirko par vainīgu un sodīja ar 15 minimālajām mēnešu algām, jeb 9300 eiro, kas jāiemaksā valsts kasē mēneša laikā. Drošības līdzekļu dzīvesvietas maiņas paziņošana un papildus drošības līdzekļu aizliegums izbraukt no valsts līdz sprieduma spēkā stāšanās dienai atstāt negrozīt. Pēc sēdes tiesnesis no komentāriem atturējās. Vēlāk viņa rakstiski norādīja, ka tiesa konstatējusi, ka Cvirko rīcības dēļ tika ietekmēts valsts policijas darbs, kurā ir jāatklāj un jānovērš noziedzīgs nodarījums. Turklāt apsūdzētās rīcības rezultātā tika traucēta un apdraudēta cita krimināla procesa izmeklēšana. Tikmēr Cvirko advokāte Helēna Purviņa jau paziņojusi, ka spriedumu pārsūdzēs, jo uzskata to par neatbilstošu likumam. Kāda ir bijusi tiesas motivācija atzīt personu par vainīgu, šobrīd vēl nav zināms, jo neesmu iepazinusies ar motivēto spriedumu. Jāuzsver, ka aizstāvāmā ir atbrīvojama no neziņošanas par noziegumu, jo viņa veda kopīgu saimniecību ar personu, kas tika atzīta par vainīgu. Šis nosacījums attiecināms uz visām personām bez izņēmuma, neatkarīgi no viņa ieņemamā amata. Cvirko pērn 14. jūlijā tika atvaļināta no dienesta iekšlietu ministrijas iestādēs. Pat labam tiesā atrodas arī lieta, kurā viņas dzīvesbiedrs Lazarevs apsūdzēts par minēto uzbrukumu. Pirmās instances tiesa viņu sodīja ar 2 gadu nosacītu cietumsodu un 2 gadu ilgu pārbaudes laiku. Otrās instances tiesa šo lietu skatīs nākamā gada februārī. Madara Līcītinkus Graudiņš, Latvijas televīzija.